Sēlija ir pārsvarā mazapdzīvotas lauku teritorijas ar vairākiem ciemiem mazpilsētām. Lielākā pilsēta ir Jēkabpils, bet akadēmiķa Jāņa Stradiņa iedibinātie Sēlijas kongresi pārsvarā notiek Viesītē. Iepriekšējā kongresā izvirzītie mērķi izpildīti daļēji. Izveidots ģerbonis un apstiprināts karogs. Bet ar ekonomisko vajadzību apmierināšanu, piemēram, ceļu infrastruktūras uzlabošanu, klājas gausāk. Šoreiz Sēļa izvirza politiski administratīvas ambīcijas. Sēlija nav reprezentēta augstākajā Latvijas, teiksim, varas vietā, un tas ir ļoti nepieciešams. Ja? Tātad mēs esam Sēlija sadalīti starp Latgales un Zemgales vēlēšanu apgabaliem. Tas ir iespējams, saka Sēlis Jānis Pleps, jo vēlēšanu apgabalu mazākās vienības ir pagasti un pilsētas, nevis pašvaldības. Ja Sēlija šādi neparādās, attiecīgi droši vien, nu, reti kura partija par šo vēlētāju loku tā īpaši varbūt piedomās. Otra ambīcija ir savs plānošanas reģions. Aizkrauklis novads ir Zemgales plānošanas reģionā, bet tā teritorijas ir Vidzemes un Sēlijas vēsturiskajām zemēm piederīgas. Kolēģiem Zemgales reģionā, plānošanas reģionā būtu jārespektē šī Sēlijas teritorija, Sēlijas identitāte. Ne obligāti plānošanas reģions, bet iespējams kāda tam līdzvērtīga valstiska institūcija, piemēram, attīstības aģentūra, būtu nepieciešama labākai Eiropas Savienības finansējuma apzināšanai. Interreg programmā, kurā finansējuma piešķir pārrobežu sadarbībai, Sēlijas iespējas ir ierobežotas, vērtē nevalstiskā sektora pārstāvis. Interreg projektu spēja ieviest ļoti nedaudzas nevalstiskās organizācijas tieši finansējuma nosacījuma dēļ. Administratīvi teritoriālās reformas laikā toreiz 7 pašvaldību vadītājiem, neizšķiroties par vienu centru, neizdevās pārliecināt Saeimu par atsevišķa Sēlijas novada izveidi. Arī šoreiz kongresā pulcējušies dažādu politisko spēku pārstāvi, Saeimas deputāti, arī ministres. Man ļoti patika arī tas tā kā lozungs, kas bija uz skatuves, ka domāt par ideālu un skatīties reāli. Tā kā es domāju, ka ir Sēlijas identitāte iespējams kopt un attīstīt arī šobrīd, nu, sadarbojoties esošajām pašvaldībām plānošanas reģioniem. Ministrija sola turpināt nepabeigto ceļu infrastruktūras sakārtošana, kas kļuvusi svarīga arī no drošības aspekta. Uz topošo militāro poligonu Sēlijā raugās kā grūdienu reģiona ekonomikai. Tur būs konkrēti piedāvājumi, teiksim, barošana, ēdināšana, tik un tik, bet kaut kādas blakus iespējas biznesam gūt no tā, ka šeit atdodas liels karavīru daudzums un viņiem arī brīvais laiks būs, kaut kāds brīvdienas pat iespējams. Jā, nu tas ir tāds jau biznesa iniciatīvas jautājums. Sēlijas kongresā izvirzītos mērķus grib sasniegt līdz 2026. gadam. Dīnija Hemļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.